Visā pasaulē piekdien pieminēja gadu, kas pagājis kopš Krievijas sāktā pilnā apjoma kara Ukrainā. Arī Latvijā plašos piemiņas pasākumos izceltas gan kara sāpes un ciešanas, ko piedzīvo miljoniem ukraiņu, gan arī drošsirdība un spēks, kas spējas iedvesmot un saliedēt demokrātiskās valstis. Ukraina uzvarēs, par to nav šaubu un cīnīsies līdz absolūtai brīvībai. Tā īpašā preses konferencē pirms pāris dienām sacīja Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, bet mēs šorīt sarunāsimies ar Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļavu. Labrīt! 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 Jā. Prieks jūs redzēt, sakari mums tā tad ir. Protams, ka kara gadadienā, ko ļoti plaši atspūguļojam arī mēs Latvijas televīzijā, lielā mērā tas jautājums iezīmējās par to, cik tad ilgi vēl gan šīs sāpes un ciešanas, gan arī pretstāvi drošsirdība, ko bez šaubām mēs redzam no Ukrainas puses. Tās prognozes ļoti dažādas, protams, un izteikumi. Zelenskis pats saka, ka uzvara būs noteikti un viņš darīs visu, lai tas būtu jau šogad. Citas prognozes ir pesimistiskākas, arī Vācijas Bundesvēra Savienības vadītājs teica, ka līdz gadu desmitiem tas var ievilkties. Jūsuprāt, diplomātiskajā vidē, kas ir tas būtiskais, ko novērtē, kā svarīgāko, lai tuvinātu kara beigas maksimāli? Pamatvirsienos nekas nav mainījies. Ukraina ir nepieciešams bruņojumu ieroču piegāde, lai varētu sekmīgi veikt šo te pretuzbrukumu un teritoriju atbrīvošanu, ko visu Ukrainas sabiedrībā ar nepieciešams. Jūs vērtējumē arī, protams, sekojot dienā tam līdzi, kā jūs teiktu, kāds ir ukraiņu cīņas par šodien, jo, protams, ka gads spēj nogurdināt un nogurdina no dažādiem aspektiem, bet vai šajā ziņā kaut kas ir mainījies tā kā uz slikto pusi? Nav šaubu, ka tā kara cena Ukraiņas sabiedrībai arī ir ļoti augsta, teiksim, cilvēki iet bojā arī Ukraiņas fronts pusē. Un, protams, ka tā ir milzīga traģēdija, bet tas katrā ziņā nemaina Ukraiņu sabiedrības viedokli par to, ka kara beigām ir jāizskatās tā, kad visu Ukraiņas teritoriju ir atbrīvota. Un tā pamat principos nekas mainījies nav, protams, bet ir skaidrs, ka visa sabiedrība arī gaida, kad tad beidzot šis karš beigsies un kad tad Ukraina uzvarēs. Un tas viss ir saistīts ar šim bruņojumu piegādēm un gaidām un pavasara Ukraiņu uzbrukumu un teritoriju atbrīvošanu, ko viss ar lielu nepacietību gaida. Aktuālo iezīmējot, protams, ka ir pāris dienas pagājušas kopš šīs melnās gadadienas. Kāda pašlaik ir situācija Ukrainā? Kāda tā ir risinājusies nedēļas nogalē jau tagad? Ko jūs varat mums izstāstīt jau no vietas, tā teikt? Nu, piemēram, šī naktis bija nemierīgi. Bija diezgan daudzos Ukrainas apkabuļos drona uzbrukumi. Un tā naktas statistika tiek apkopot arī Kijevā liela daļa no naktas. Un tā ir reāli, turpinās un nekas būtiski mainījums tajā nav. Bieži izskan, protams, ka gan pašas Ukrainas, gan Eiropas likteni neizšķirs diplomātiskās sarunas, bet tieši tas, kas notiek ierakumos, tieši tas, kā Ukrainas aizstāvi darbojas un spēja noturēt fronts līniju, tāpēc viņam arī jāpalīdz pirmām kārtām. Kā jūs teiktu, cik tad ir diplomātijai vispār nozīme? Kā jūs to saredzat kā vēstnieks šajā procesā? Jā, diplomātija noteikti ir un būs liela nozīme, bet šīta diplomātija sāks darboties no tā punkta, kāds stāvoklis būs sasniegt fronts līnijā. Un Ukraina cenšas šo te savas pozīcijas, protams, maksimāli uzlabot šobrīd, kad sāksies diplomātija un sāksies par mieru. Un tas arī ir viss šīs karadarbības mērķis lielā mērā. Atbrīvot teritorijas, maksimāli pavirzīties uz priekšu, lai Ukrainai būtu iespējami labākas pozīcijas, kad sāksies šīs sarunas par turpmākajiem risinājumiem diplomātiskais process.
Kā jūs vērtētu, cik veiksmīgi šobrīd ir tā palīdzības saņemšana, jo mēs zinām, nu, ka dažādos veidos viens ir ieroči, otrs ir, teiksim, hunā palīdzība, arī dažādi ziedojumi caur dažādām organizācijām, viss šis, kas nonāk Ukrainā, cik veiksmīga ir tā koordinācija un tā spēja ņemt pretī, un vai nav tā, ka pamazām tas apsīkst, jo daudz tiek runāts par to, ka mēs varam nogurt no šīm ziņām, kaut mums nav tādu tiesību, bet kā jūs redzat, vai tā palīdzība ir pietiekama un vai tā spēja ņemt pretī arī šobrīd ir jau, tā teikt, līdz tādam līmenim atstrādāta, ka tas viss notiek raiti, bez liekas kavēšanās? Ukrainas, mēs neesam pamanījuši, ka būtu problēmas ar šo te palīdzību saņemšanu. Es domāju, ka gada laikā šī sistēma ir diezgan noslīpēta. Mums skaidrs, ka tai palīdzība ir milzīga nozīme. Pēc tās Ukraina būtu ļoti sliktā situācija. Un tāpēc katrs eiro, katra kaut kāda teica, kas ir svarīga nu, kara situācijas pārdzīvošanām, tas ir milzīga nozīme. Un, protams, ka šī palīdzība sadalās pa dažādiem sektoriem. Militārā sistēma, Ukrainas militārā sistēma menedžē un saņem šo militāro palīdzību un attiecīgi civilās civilās institūtas saņemt humāno palīdzību. Vēl viena lieta, kas noteikti būtu pavaicājumi par atjaunošanas darbiem, kas jau pašlaik risinās. Es saprotu, ka kritiskā infrastruktūra un tās būtiskās tie traucējumi, ko Krievijas uzlidojumi un raķešu triecieni nodara, tiek maksimāli ātri laboti un novērsti. Vai arī ir iespēja pievērsties kādām ēkām, mājokļiem, kā ir ar finansējumu arī atjaunošanas darbiem, kā tas tiek vadīts un plānots pašlaik? Protams, kad Ukrainai ir šis te sākotnējais rekonstrukcijas plāns, viņš jau tika prezentēts pagājušajā gadā. Protams, ka šis te pamats ir izveidots, bet nu, darbs pie tā turpinājā. Arī Latvija pagājušajā gadā jau devis ieguldījumu pie infrastruktūras pie ēku atjaunošanas. Konkrēti Černigavas pilsētā, Černigavas augstgalā. Un sagaidām, ka šis darbs tiks turpināts. Protams, ka Ukraiņas pusē līdzekļu trūks, tas ir skaidrs, jo viss kāda naudas līdzekļu finansējums pirmā kārtām tas aiziet Ukraiņas bruņotības spēkiem, vajadzību apmierināšanai. Un, protams, ka tās lokālās apgabala administrācijas nu, centrās izdarīt maksimāli daudz ar to ar tiem līdzekļiem, nu, kas nu, viņiem ir par apstākļos pieejami, bet viņi, protams, vienmēr pietrūkst. Jā, un vēl... Tā kā starptautiskai politikai arī šeit ir liela nozīme. Jā, un sarunas noslēgumā varbūt ieskicējiet vēl īsi. Latvijas vēstniecības Ukrainā tas ikdienas darbs, kāds tas šobrīd ir, kādi ir tie jūsu dienā risināmie uzdevumi un cik dinamiski tas mainās? Jā, nu mēs darām to pašu darbu, kas ikdienā pieņem arī tajā skaitā palīdzību Latvijas pilsoņiem dokumentu kārtošanu, bet starptautiskā palīdzības sūtījuma koordinācija, dažādu apmācību, aktivitāšu koordināciju. Ir kontaktu valsts starpā, ir ienākošās vizītes, izejošās, ko mēs redzam ziņu kanālos. Šis te darbs turpināts. Protams, viena lieta, ko es gribēju atzīmēt, ir tas, ka šita Ukrainas tehniskie dienesti, viņi ir veikuši nu, faktiski brīdumus, lai nodrošinātu Kievas pilsētu ar regulāru elektroapgādi, siltumapgādi, ūdensapgādi un tas Krievijas mērķis ar šīm te raķešu apsaudēm paralizēt lielu daļu valsts. Nu, tas nav izdevies. Un tagad tas kļūst absolūti skaidrs. Paldies par šo sarunu, paldies par informāciju, gan operatīvo, gan arī nākotnē ar ieskatu. Paldies un lai veiksmīgs darbs jums Ukrainā turpinot diplomatisko Latvijas misiju. Paldies. Paldies. Latvijas vēstnieks Ukrainā Ilgvards Kļāva. Mēs bez šovām arī mūsu skatītājiem atvainojamies par slikto skaņas kvalitāti, bet no tehniskie attālinātie sakari, kādi tie ir, tādi tie ir. Un interneta kapacitāte un spēja nodrošināt gan audiālo, gan vizuālo
datu plūsmu. Tā kā, nu, apvienojiet par to, kāds bija, tāds nu bija vismaz, es ceru, ka dzirdējāt svarīgāko sarunu ar Latvijas.